to var likt iekšā. Dziļums ir pareizi? Nē. Es arī domāju, pa dziļu, ne? Viši pa dziļu. Kuldīga. Krustcelēs, kur no pilsētai līdzās esošā Rumbas pagasta Dindžu mājām, nākušais pirmais Latvijas senāta priekšsēdētājs Kristaps Valters mācījies un strādājis, iegūst trīs atjaunotās Latvijas augstākās tiesas priekšsēdētāju Gvido Zemrībo, Andra Guļāna un Ivara Vičkoviča stādītais ozols. Un tas būs stāsts par sākumu, Latvijas sākumu. Par ozola saknēs ozola stumbrā zaros un lapās ierakstītu. Spēka, izturības, taisnīguma, nesautības, pārliecības un iejūtības stāsts. Ik darba solī atzīšanās mīlestībā savai zemē Latvijai. Paies laiks, un arī šis mazais kociņš neļaus stāstam izsīkt vēstures līkočos un cilvēku atmiņā. Un tieši tāpēc, kā cieņas apliecinājums visu senatoru dzīvei, darbam un ticībai savai valstī, Latvijas senāta simtgada zīmē dižojas sipju dižozos no Kristapa Valtera dzimtā pagasta. Brīdī, kad savas valsts Latvijas izveidošana vēl bija tikai pārdrošākajos sapņos, Latvijā cilvēki bija pārliecināti. Laba izglītība ir tā ceļa maize, ko iedot savam bērnam un kuru neatņemt. Un latviešus varēja sastapt Maskavas, Tērbats, Pēterburgas un citās universitātēs, lai arī bija jārunā svešā mēlē, krājās pieredze un zināšanas. Un tad 1918. Gada 18. Novembris – Latvija kļūst par neatkarīgu valsti, un kuram gan vēl dot savu bagātību zināšanas, ja ne savai valstī. Par to bija pārliecināts neviens vien jurists un bija gatavs pamest labi apmaksātu darbu un likt pamatus valstī un tiesu sistēmai. Līdz tam Latvijas teritorijā pastāvēja Krievijas impērijas tiesu sistēma ar tiesu palātu un valdošo senātu Pēterburgā. Jau tā paša gada 6. Decembrī Latvijas tautas padome pieņēma pagaidu nolikumu par Latvijas tiesām un tiesāšanās kārtību, kas noteica jaunās valsts tiesu sistēmu, kuru veidoja miertiesas, apgabaltiesas, tiesu palāta un Latvijas senāts. 7. Decembrī jau iecelti pirmie senatori Kristaps Valters un Jānis Graudiņš, bet Latvijas senātu, jeb kasācijas instanci, nodibināja 19. Decembrī. Krievijas impērijā nebija tradīciju iet tiesnešos. No Baltijas guberņām lielāko ties tie, kas bija nākuši un studējuši juridiskajās fakultātēs, parasti kļuva par advokātiem. Lielā mērā, man šķiet, tikai senatoram Kalacam, piemēram, bija pieredze, viņš bija strādājis par miertiesnesi Sahalīnā. Un līdz ar to tas jau tiesneša amats bija pietiekami svešs, kur nu vēl izveidot kasācijas instances tiesu Latvijas senātu. Un tajā brīdī, protams, kad Latvija proklamē neatkarību, ir nepieciešama sava augstākā tiesa, tā tiesa, kas būs galīgā tiesu instance un izspriedīs svarīgus tiesību jautājumus. Un tas ir ļoti liels izaicinājums Latvijas juristiem spēt šādu tiesu izveidot gan personāla ziņā, gan arī darba organizācijas ziņā. Ja mēs skatāmies atmiņas par proklamēšanu, tas nebija tik viegli vai arī droši, jo galu galā nav noslēpums, ka Lielinieki un Pēteris Tučka baudīja pietiekam lielu sabiedrības atbalstu. Un jaunajai demokrātiskajai valdībai vajadzēja atrast tos pareizos līdzsvarus, uz ko balstīties. Uz Vāciju, kas jau bija zaudējusi karā, Anglija bija tālu, un tas bija ļoti sarežģīts laiks. Senatori iegūši izglītību Maskavā, Tērbatā, Pēterburgā, Varšavā, Kaziņā un Latvijā. Sākuma gados trūka telpu darbam. Pašiem pat bija jānes savas mēbeles. Senators Augusts Rumpēters 1973. Gadā uzrakstītajā atskatā uz senātu Latvijas tiesu sistēmā atklāja, ka par senāta trūcīgajiem sākuma apstākļiem liecina arī pirmās iegādes, respektīvi rēķini. Tā 1919. Gada 24. Jūlijā nopirkts viens transparents viena rubļa vērtībā, tā paša gada 30. Septembrī trīs pelnu trauki, viens spainis, viena saslauku lāpstiņa, viena slota ar kātu un viena rokas slotiņa.
Šo stāvokli precīzi attēlojas vēlākais Latvijas Bankas padomes priekšsēdētājs Ādolfs Klīve. 18. novembrī 1918. gadā valsts kasē nav nevienas kapeikas, vēl vairāk nav pašas valsts kases. Jaunie senatori zināja vairākas valodas, tomēr viņiem tas likās tikai dabiski, ka Latvijas valstī galvenā valoda ir latviešu. Izņēmums nav arī tiesu valoda. Tā Eiropas Savienības tiesas tiesnesis Egils Levits, kurš Ķīles universitātē Vācijā strādājis pie profesora Dītriha Andreja Lēbera, senatora Augusta Lēbera dēla, atceras viņa stāstīto par tēvu. Viņa tēvs bija viens no civiltiesību pamatlicējiem Latvijā. Un pirms Latvijas valsts dibināšanas viņš bija profesors, civiltiesību profesors, un interesanti tas, ka toreiz jau tā bija Krievijas impērijas sastāvdaļa, un daudzi augstskolās vai politehniskajā institūtā, kas ir Latvijas universitātes priekšgājēji, lasīja lekcijas krievu vai vācu valodās, kas bija oficiālās valodas. Un tātad tūlīt pēc Latvijas valsts dibināšanas 18. novembrī nākamā dienā viņa tēvs sāka lekcijas lasīt latviešu valodā tiesībās, kas, protams, bija ļoti liels pārsteigums un ļoti neparāsto arī avijas atzīmēja. Tā kā var teikt, ka tas ir viņa tēvs un arī, protams, pārējie senatori uzreiz automātiski saprata, ka ir tagad mums kopš vakardienas, es teiktu. Ir savu valsts, un mums visiem ir jārīkojas kā lojāliem savas valsts pilsoņiem un konkrēti arī juristiem savā darbā. Tā ir pilsoniska nostāja, un es domāju, ka tādas mums arī vajadzētu daudz vairāk ievērot šo pilsonisko nostāju arī šodien. Te lieti noderēja arī senatora Pētera Stērsta stēva Stērstu Andreja, kurš bija jurists, pirmās atmodas laikmetas sabiedriskais darbinieks, arī literāts, publicists un valodnieks, izveidotā juridiskā terminoloģija. Ar viņa gādību tiesu likumos tika ieviesti piemēram tādi termini kā apsūdzība, apžēlošana, patverība, blakus sūdzība, aizmuguras spriedums, izpildu raksts. Tas ir ļoti būtisks punkts, jo tas parāda arī to, ka latviešu valoda ir spējīga būt par tiesvedības valodu. Tātad ne tikai piemērota dziesmu svētkiem vai kultūras pasākumiem, bet piemērota arī kā jaunās valsts valoda. Latvijas senāts 22 gadus ilgajā pastāvēšanas laikā izšķīris vairāk nekā 65 tūkstoši lietu, publicējis apmēram 5 tūkstoši spriedumu. Senāta spriedumu krājumi aptver vairāk nekā 6000 lapušu. Darba stundas senatori neskaitīja, bet priecājās par katru izšķirto lietu un publicēto spriedumu skaitu. Tā Augusts Lēbers atmiņā palicis kā ātras lietu izskatītājs, apbrīnojamas bijušas Vladimira Bukovska darba spējas un enerģija. Neprotu atpūsties. Tā viņš mēdzis atbildēt, ka darba biedri aizrādījuši, ka jātaupa veselība un kārtējais atvaļinājums tā arī palicis neizmantots. Senatori Jāņa Ankrava mazmeita Sigma Ankrava smejas, ka viņas vectēvu spriedumos ieadītas arī vecmāmiņas domas. Vecā mamma stāstīja, ka viņš ir daudz un pamatīgi arī strādājis mājās, pēc tam, kad atnācis līdz vēlēja naktī. Un viņa nedrīkstējusi iet gulēt, bet viņa bijis jāsēž kabinetā. Tik ilgi, kamēr viņš strādā, jo tad viņam labāk strādājies, labāk veicies. Tā tas notic ik vakaru gandrīz. Mintauts Čaksti ar sievu Martu, kura bija preses karaļa Antona Beņemiņa meita, dzīvoja lielā dzīvoklī Rīgā Valdemāra ielā 23, lai arī nu te ir viesnīca, tajā saglabāts to laiku interjers. Kad vesais tēvs strādāja senātā, tad tikai reiz vai nedēļā vai mēnesī, es nezinu, bija jāiet uz, es pieņemu nedēļā, uz tiesu. Pārējais darbs notikās mājās, un viņam bija darba kabinets, un tur bija liels kaudzes ar visiem darbiem, un viņš tur strādāja, un tai būtu kļūst un mierīgi un kārtība mājās. Bet to dienu, kad viņš aizgāja uz tiesu, tad tā bija lielais šurumburums mājās. Tad bija visu veļu jāmazgā, bērniem tikai deva putru pusdienās, un visi skrēja apkārt un tīrīja un taisīja un visu kaut ko. Un tad bija ļoti speciāla tā diena, kad tēvs nebija mājās. Tad viņš ierodās, viss kārtība, viss kluss un kārtība. Tā kā tā bija tā ikdienas dzīve šeit
Valdemāra ielā 23. Dziļiet mana dvēsele dziļiet, caur tūkstošu balsīm klusi. Dievs manā dvēsele dziļiet, kas zvaigzne bija virusi. Šobrīd senāta vēsture glabājas turpat tiesas ēkā izveidotā muzejā. Iespēja rokās paņemt muzeja visvērtīgāko eksemplāru, sudrabā kaltu un ādas vākos iesietu civilu likumu ir īpaša. Un šķiet, ka pieskaries un sajūti to neatlaidību, ar kādu šis Latvijas civilu tiesību stūrakmens ir tapis. Tā sagatavošana ilgusi 17 gadu un visas likumdošanas komisijas vadīja Vladimirs Bukovskis. Darba grupā strādāja arī senatori Augusts Lēbers, Kārlis Ducmans un Osvalds Uzoliņš. Atskatoties uz civilu likumu pieņemšanu jau ar laika distanci, profesors Dītrichs Andrejs Lēbers norādīja, ka civilu likums, ko ministru kabinets pieņēma 1937. Gadā, Latvijai nozīmēja to pašu, ko Francijai savā laikā Napoleona kodeks, kā arī civilu kodeksi Vācijai un Šveicei. Likums tā pieņemšanas laikā tika uzskatīts par vienu no modernākajiem kodifikācijas aktiem Eiropā privātiesību jomā. Šādi unikāli eksemplāri tika izveidoti tikai 13, un 1938. Gada 7. Janvārī universitātes aulā svinīgā pasākumā par godu tam, ka civila likums stājies spēkā, nonāca pie likuma izstrādātājiem. Sākoties atmodai, un atjaunojot civilu likumu, es gribu teikt, ka tiesneši sākumā bija īstenībā tādās diezgan stipri lielā neziņā. Un mēs visi mācījāmies no nulles un visu mēģinājām atrast. Un tad mēs vienā brīdī sapratām, ka ir taču senāts jau bijis, ir taču nolēmumi. Un mēs tiešām katrā ziņā civilietu departaments stipri daudz izmanto tās atziņas. Jo izrādās, ka tur, piemēram, strīds par servitūtu vai par ķīles tiesībām, tas ir līdzīgs bijis gan tad, gan tagad. Un mēs, jā, mēs mācāmies no tā, mēs atsaucamies uz viņiem, tā ka mums atliek tikai teikt liels paldies. Senators Kārlis Ducmanis piedalījās ne tikai civilu likumu izstrādē, viņš bija arī senāta spriedumu biroja izveidotājs 1938. Gadā un kļuva par tā pirmo un vienīgo vadītāju. Biroja pamata uzdevums bija pārredzēt un sistematizēt senāta praksi un ar speciālu kartotēku palīdzību rūpēties par prakses saskaņošanu. Nepilna pusotra gada laikā četru darbinieku kolektīvs krājumos bija ievedis 3006 tēzes un 294 atzīmes. Daļa no šiem materiāliem 3500 lapu kopapjomā ir digitalizēti un pieejami Valsts vēstures arhīva internetvietnē. Latvijā situācija bija saudabīga, valsts izveidojās tikai nesen, ja mēs runājam par starpkaru posmu, ja? Un tur tā praksa uzkrājas pakāpeniski, un varbūt, ka tajā pirmajos gados tā vajadzība pēc tā biroja varbūt nebija tik izteikta, jo vienkārši nebija jau tās prakses, un nebija jau tā materiāla tik daudz, ko apstrādāt un uzkrāt. Bet kaut kur 20. Gada beigās, 30. Gada sākumā pamazām sāk mainīties tā pirmā senatora paudze, tie sāk iet pensijā, un viņi vietā sāk nākt citi. Un tiem vajadzēja tomēr zināt, ko, kas tajā iepriekšējā 10 gadā ir padarīts. Tas, ko izdarīja Kārlis Ducmanis 30. Gadu beigās, izveidojot spriedumu biroju, kas zinātiski apstrādā senāta lēmumos ietvertās atziņas, viņš šo biroju veidoja apceļojot citas Eiropas augstākās tiesas. Viņš viesojās Čehoslovākijā, Polijā, Vācijā. Un tāds pēc būtības nozīmē, ka 38. Gadā mums bija izveidots modernākais tēžu apstrādes birojs Eiropā, kas ļāva ātri, ērti sakārtot un atrast vajadzīgās atziņas. Arī mēs, lai augstākā tiesa un arī administratīvo lietu departaments saprastu, uz kādiem pamatiem faktiski ir būvēta mūsu struktūra un mūsu iestāde augstākā tiesa. Jā, mēs arī skatāmies vai mācāmies no tām vērtībām, ko ir likuši pamatā un par kurām ir runājuši un kādas faktiski viņi ir nesuši tieši senatori, kas bija tie, kas veidoja augstāko tiesu vai senātu. Mums ir arī spriedumi, kuros mēs mēdzam atsaukties arī uz tiem spriedumiem, kas ir pieņemti 20. 30. Gados.
Latvijas universitātes telpas glabā senatoru paveikto. Daži senatori paspējuši tiesnešu amatu apvienot ar darāmo augstskolā un zinātnisko darbu. Profesors Kārlis Puriņš bija pie Latvijas universitātes dibināšanas šūpuļa 1919. Gadā, tad ievēlēts par tautsaimniecības un tiesību zinātņu fakultātes pirmo dekānu, pēc tam bijis docents finanšu zinātnes katedrā. Viņš bija Latvijas pirmais finanšu ministrs. Universitātes tautsaimniecības un tiesību zinātņu fakultātes veidošanā piedalījies arī Augusts Lēbers. Viņš bijis profesors tirdzniecības tiesībās. Savukārt Vladimirs Bukovskis bija Latvijas universitātes civila procesa katedras profesors un lasījis civila procesa un notariāta tiesību kursu. Senatori sarakstījuši mācību grāmatas, kuras augstskolās izmanto joprojām. Lēbera devums ir šāda te grāmatiņa tirdzniecības tiesību pārskats. Varētu domāt, nu, 26. Gadā viņa izdot latviešu valodā. Man viņa nonāca tādā izraibinātā jau vairāku studentu vai tiesnešu lasītā un atzīmētā veidā. Un varētu domāt, kas šodien tiesības ir tik strauji mainījušās. Bet tad, kad vajadzēja Latvijai radīt savas modernās civila tiesības, tā skaitā komerc tiesības, maz bija cilvēki, kas sapratīs, kas tā ir sabiedrība ar ierobežot atbildību. Kā var ierobežot un kāpēc ierobežot, kas ir akcijas sabiedrība, kas ir konkurences pārkāpumi un tamlīdzība. Un tad šī grāmata bija, kā saka, zelta cenā. Bukovska ieguldījums bija galvenokārt to, ka viņš uzsvēra taisnīgumu kā galveno tiesas darbības mērķi. Ne jau to likumu burtu iemācīties piemērot konkrētā strīdā, bet domāt, lai rezultāts būtu taisnīgs. Un tieši tas ir tas, ko vajadzēja un varbūt vēl šodien vajag tiesnešiem mācīties domāt, kādas tad būs tā mana sprieduma sekas, vai viņš būs taisnīgs, vai viņš būs pārliecinošs un tam līdz. Šobrīd šķiet neierasti, ka senators darbu tiesā apvieno ar politiķa un valsts vīra pienākumiem, bet Latvijas neatkarības sākuma gados līdz 1920. Gadam tas bija atļauts. Tā Voldemārs Zāmuēls 1917. Gadā Valkā ievēlēts par Latvijas pagaidu Nacionālās padomes priekšsēdētāju, arī bijis pirmās satversmes sapulces loceklis, zemkopības ministrs, bet 1924. Gadā bijis ministru prezidents un tieslietu ministrs. Atmiņās viņš saglabājies kā spēcīga un pretrunīga personība, kura valdībai lielu popularitāti tautā deva korupcijas apkarošana. Sevi politiskajā laukā spilgti parādīja arī Fridrihs Vesmanis. Viņš bijis ne tikai tautas padomes loceklis, bet arī Jelgavas pilsētas galva, pirmās satversmes sapulces loceklis, pirmās saimes priekšsēdētājs. 1925. Gadā pārgājis darbā diplomātiskajā dienestā par sūtni Londonā. 1920. Gada 20. Decembrī senatoru vairākums apvienotās sapulces spriedumā atzina, ka nav pieļaujama tiesnešu līdzdalība politiskajās partijās un parlamentārajā darbā. Tiesu neatkarības princips liedzot tiesneša darbu savienot ar politiķu karjeru. Viens no konsekventākajiem šīs pozīcijas aizstāvjiem bija Senāta apvienotās sapulces priekšsēdētājs, jeb Latvijas Senāta pirmais priekšsēdētājs Kristaps Valters. Viņš norobežojās no politiskās darbības un atteicās no Pētera Juraševska ministru kabinetā piedāvātā tieslietu ministra portfeļa. Tāpat Valters atteicās no aicinājuma kandidēt valsts prezidenta amatam pēdējās prezidenta vēlēšanās. Senāta neatkarība tika pārbaudīta pēc Kārļa Ulmaņa 1934. Gada 15. Māja apvērsuma. Autoritārs apvērsums demokrātiskā valstī vienmēr liels izaicinājums juristiem. Jo juristiem ir iespēja izvēlēties, mainīt savas domas un kalpot arī jaunajai iekārtai, respektīvi, kurš valda tam arī taisnība, vai juristiem ir iespēja palikt uzticamiem tiesiskas valsts principiem. Cilvēki rīkojās dažādi, nepelnīti piemirsts ir Kristaps Valters. Tad, kad viņam deva stipru signālu, ka tiesvaras vārdā vajadzētu apsveikt jauno valdību, viņš izvēlējās ļoti nogaidošu un rezervētu reakciju, kas noslēdzās ar to, ka viņš arī pensionējās. Respektīvi, tas bija arī patiesībā ļoti
spēcīgs signāls no jurista. Ja pretiesisko iekārtu nevar apturēt, nu, tad vienīgais, kas paliek, ir paiet malā. Un tādā ziņā patiesībā ar Kristapa Valtera personību Latvijas tiesiskā sistēma var ļoti lepoties. Tad, kad nu, manā vadībā tika izstrādāts šis likums par tiesu varu, ar kuru mēs atjaunojām tagad šo mūsu tiesu sistēmu, tad nu, man tur bija pazīstami amerikāņu juristi, kas atbrauc šeit. Viņi teica, mēs tev ārkārtīgi apskaužam, viņi saka, jo to, ko tu dari tagad, to darīja mūsu vectēvi divus gadsimtus atpakaļ. Un viņi vienmēr iegājuši vēsturē, un mēs tev apskaužam, ka žēl, ka mēs nevaram būt tavā vietā šodien. Un tāds bija Valters toreiz, pirms 100 gadiem. Un tas ir tas, ko nekad nevar aizmirst, kas nevar pazust. Tas ir mūsu latviešu tiesu sistēmas, Latvijas tiesu sistēmas zelta fonds. Senatori darbojušies tādās profesionālajās biedrībās kā Latvijas tiesnešu biedrība, Latvijas juristu biedrība, Baltijas juristu birojs, Latvijas krimināla tiesību biedrība. Senators Teodors Bergtāls kādā publikācijā sacīs, arī senatori, kuri rakstīja spriedumus, bija dzīvi cilvēki, interesanti cilvēki, personības. Un atliek vien viņam piekrist, bez tā, ka viņi darbojās profesionālās biedrībās, viņi atrada laiku arī citām interesēm. Latvijas senāta pirmais priekšsēdētājs Kristaps Valters uzskatīja, ka labam tiesnesim savā personībā ir jāapvieno jurists un kultūras vērtību pratējs. Īpaši spilgti tas izpaudās Kuldīgas posmā, kad viņš strādāja par advokātu palīgu un tika ievēlēts par Kuldīgas sadraudzīgās biedrības priekšsēdētāju. Tajā brīdī ļoti tiek veicināta kordziedāšana, gan Kuldīgā, gan apkārtnē, un arī pašā sadraudzīgā biedrībā. Un faktiski tas viņa negrozāmais uzskats, ka cilvēkiem ir dažādos veidos jātiek pie tādas krietnas izglītošanās. Viņš pats arī lasa tādas izglītojošas lekcijas par rietumu literatūru sadraudzīgajā biedrībā. Viņš arī pulcē ap sevi tos cilvēkus, kas arī var lasīt lekcijas par dažādu tautu literatūru. Savukārt Augusts Lēbers 1925. gadā nodibināja uguns apbedīšanas biedrību un panāca, ka Saima pieņēma likumu par uguns apbedīšanu. Rīgas dome piešķīra krematoriju celšanu vajadzīgo zemes gabalu brāļu kapos, bet 1939. Gadā ministru kabinets apstiprināja krematorijas jaunbūves projektu. Celtni gan pabeidz tikai pēc neatkarības atgūšanas. 13 senatori aktīvi darbojušies Rīgas latviešu biedrībā. 20 gadus runas vīrs te bijis Jēkabs Grots, Mintauts Čaks te vadījis latviešu angļu biedrību, bet Kārlis Ducmanis latviešu dāņu tuvināšanās biedrību. Savukārt senators Aleksandrs Gubens bija dziļi dievbijīgs cilvēks un gadu desmitus bijis evaņģēliskās luteriskās baznīcas virsvaldes loceklis. Spilgti senatoru taisnīgumu, nelokāmību un cilvēciskumu raksturo dažādas situācijas. Latvijas valsts jau izdarīja vienu no radikālākajām agrārajām reformām Eiropā un, es teiktu, arī visā pasaulē. Un proti muižas tika nacionalizētas un sadalītas zemniekiem, nu, vienkāršot pasakot. Un, protams, muižnieki par to bija diezgan satraukušies. Un viņi iesūdzēja Latvijas valsti starptautiskajā tiesā par minoritāšu tiesību pārkāpumiem. Un šeit, protams, mums atkal ir zināmas asociācijas. Un senators Lēbers pārstāvēja Latvijas valsti šajā procesā un pierādīja, ka šī sociālā revolūcija bija nepieciešama, ka tā bija arī taisnīga, tā bija samērīga. Un arī šo prasību noraidīja. Protams, viņš no citiem vācu baltu darbiniekiem tika smagi par to kritizēts, ka viņš kā vācietis tieši pārstāv Latvijas valsti, bet viņam bija ļoti augsta pilsoniska apziņa. Objektivitāte, nosvērtība un cieņa pret cilvēku bijušas Jāņa Kalaca stiprā puse, gan strādājot Latvijas senātā, gan pirms tam veidojot Latgales apgabaltiesu, gan vēl iepriekš ieņemot amatus Krievijas tiesās.
kad viņš bijis tiesnesis Sahalīnas dienvidos, varējis bez apsardzes un bruņojuma doties jāžus caur maz apdzīvotās salas mežiem un kalniem, kur laupīja un slepkavoja no cietumiem izbēgušie katordznieki. Viņi tiesnesi neaizskāra, jo zināja viņa taisnīgo izturēšanos pret apsūdzētajiem un notiesātajiem. Savukārt Aleksandrs Pētersons bijis ar humoru izjūtu, parādīja arī retas lingvista spējas, brīvi pārvaldīja 15-16 valodas. Tādēļ gan vēsturiskos, gan valodnieciskos jautājumos bija sasniedzis gandrīz enciklopēdijas pilnību. No manu vecā tēva prakses reiz bijis tāds gadījums, kad viņam nācies tiesāt kādu jaunu cilvēku par slepkavību. Un viņam pašam bijušas lielas šaubas par to, vai pietiek pierādījumu un vai tie ir ticami pietiekami. Un tad viņš iegājis savā kabinetā, šeit pat tiesu pilī, kur viņam vajadzēja to lēmumu pieņemt. Viņš atgūlies uz dīvāniņa un pievērs acis un tā kā lūdz Dievu. Un tad viņš tā kā piemidzis un pamodies ar apziņu, ka tas cilvēks nav vainīgs. Tā arī to lēmumu pasludināja, par ko viņam visa zāle uzgavilēja, un studenti pēc tam notiesas nesuši ārā uz rokām. Nu, vēlāk patiešām noskaidrojies, ka jaunais cilvēks, kuram inkriminēja līgavas nogalināšana, nav vainīgs, un izrādījās, ka viņas patavs. Teodora Bergtāla mazmazmeita Ilona Niedra šobrīd strādā par tiesu tulci un strādājas arī tai tiesā, kur savulaik vecvectēvs. Viņa senatoru iepazinus tikai no vecmāmiņas stāstiem. Kad viņi dzīvoja, ja nemaldos, Valdemāra pilī, tad pastaigājoties pa pilsētu, viņi satika čigānus, kuri kaut kur ceļa malā cepa ezi. Tajā laikā pret čigāniem it kā esot izturējušies nepārāk labi, cik es sapratu no vecmām stāstiem, bet viņas tētis bija ļoti labos draugos ar viņiem, jo viņš vienmēr viņiem palīdzēja, deva padomus tīri juridiski un arī izējot no sava tā teologa izglītības. Ja. Viņiem bija ļoti labas attiecības. Viņa aicināja viņu pacienāties, cienāja ar to ezi. Viņi parasti neaicina katru no malas pie sava galda. Rakstniece un diplomāte Anna Velēdze Žīgure nākusi no Stērstu dzimtas. Senators Pēters Stērste bijis viņas vecmāmiņas Elzas Stērstes brālis. Viņš pēc padomju okupācijas devās trimdā. Sākumā uz Vāciju, pēc tam uz ASV. Viņš ir bijis ļoti gaišs, mošs, garīgi mošs un ļoti optimistisks cilvēks, tāds joku Pēters. Pat tad, kad viņš tika ievainots pie mazās jūgles kaujās, par ko viņš dabūja lāčplēš ordeni, pat tad viņš esot ieradies mājās pie māsām un pie vecākiem, gan ievainots, bet baltu rozi pie krūts piespraust un svilpodams un priecīgs. Un vispār viņš ir atstājis vai, nu, tādu gaišu iespaidu uz saviem visiem radiem, ar ko man gadījies ir runāt. Senatori Jāņa Skudras meitas Balva un Gaida ik vasaru atgriež savās tēva celtajās mājās Saugas pagasta Lejas Meirānos, lai tur pavadītu laiku. Tā savulaik vēlējies viņu tēvs, būvējot lielu māju. Skudra jau skolas laikā varēja lepoties ar gaišu galvu, un skolu varēja pabeigt ātrāk nekā citi, jo divus mācību gadus varēja apgūt dienā. Tā viņš bija manā uzsverē ļoti, ļoti labs tētis, kā tu varētu pateikt. Tā kā es biju slimoju, viņš saka, nu, mani bērnībā sauca par pupiņu. Es biju maziņa tāda. Nu, pupiņ, kā tev iet? Nu, lai iet kā iedams, piesper kājas smiedams. Un tā es saprotu, ka tā arī pa to dzīvi ir jāiet.
Viņš ļoti daudz stāstīja par saviem studiju gadiem un teica, ka mums galvenā kārtā ir jāmācās. Viņam patika zeme, viņam patika šeit strādāt. Kā paps atbrauc, viņš iztaigā katru ābelīti, apskatās, kā tā ir ieaugusi. Ābeļdārzu jaunu iestādīja. Nu, viņam tā bija sirds lieta. Viņam tāda Jūrmala derdzās. Tādā gozēšanās saulē. Viņam patika zvejot. Viņa arī mēģināja medībās iet. Tā ir mūsu mamma. Jā, nu pasties kādu breksi. Papus arī ka uz Jāņiem galdā lika brekšus šitādus mamma pildīja. Augusta Rumpētera mazmeita rakstniece Rita Laima Bērziņa dzīvo Amerikā. Viņa atzīst, ka vectēvs ir spilgtā atmiņā. Visās fotogrāfijās, ko es esmu redzējusi, es redzu šo tieši tādu, kāds viņš bija manās, kāds viņš ir palicis manās atmiņās. Viņš bija nosvērts un mierīgs, rāms, mazliet it kā sastindzis savā pozā. Viņš prata brīnišķīgi stāstīt savas teikas. Līdz zināmam vecumam mēs, kā viņš atnāca, lūdzām, lai viņš mums stāsta savas teikas. Un tās parasti, kā es to iztēloju, es toreiz bērns būdama, visas risinājās šeit Latvijā. Tie bija seni laiki, kad Latviju pārklāja biezi meži un daudzreizais teiksmās darbojās, nu, visādi biedēju, teiksim, lidojošā roka, kas ķēra vientulīgus ceļiniekus, un viņam bija ļoti laba iztēle, un viņš laba fantāzija un izdoma, un tas man ir palicis prātā kā tāds īpašs tuvības laiks ar opapu. Līdz 1940. Gadam miruši bija 7 senatori, izsūtījumā dzīves gaitas noslēdzās 7, trimdā 13, bet Latvijā 3 senatoriem. Gan Latvijas senātam, gan cilvēku liktiņiem svītru pārvilka 1940. Gada Latvijas okupācija. Pasaulē nav daudz tiesu, kuru tiesnešus būtu piemeklējis tik barks liktenis kā Baltijas valstīs. Senatori saņēma Latvijas PSR tieslietu tautas komisāru tās pašas dienas pavēli numur 157 par viņu atbrīvošanu no amata ar 26. novembri. 40. Gadā novembrī liekas, papus atnāca no darba un mums katram iedeva kaut kādu naudas summu un teica, bērni, tā ir mana pēdējā auga. Lai arī senators Jānis Skudra centās savu ģimeni pasargāt, tas neizdevās. Un 1941. Gada 17. Jūnijā aiz viņiem aizcirtās loku vagoņu durvis. Senators nomira pēc gada 8. Jūlijā ieslodzījumā Sverdlovskas apgabalā, bet nedēļu pēc nāves viņam piesprieda vēl vienu nāvi – augstāko sodamēru nošaušanu. Par to, ka bijis tiesnesis Latvijas senātā, līdzdalību pretpadomi sacelšanās organizācijā un dzimtenes nodevību. Bet Saukas pagasta iedzīvotāji bija citās domās. Viņi nebaidījās senatoru pagalmā iestādīt kokus par godu cienītajai ģimenei. Tad, kad mūs aizveda, šeit saucinieki iestādīja mums katram 4 liepas. Un viņas tagad tur arī ļoti lielas. Un pamatā viņas traucē, viņas tur neder, bet kā mēs varam sevi nozāģēt? 1942. Gadā 9. Jūnijā Permas apgabala Soļihamskā nošautā senatora Teodora Bergtāla mazmazmeita stāsta,
Kāpēc viņas vecvecāku ģimenes atnākšais virsnieks izturējies ar cieņu? Darīs arī zināmu, ka brauks atsevišķos vagonos, lai saliek mantas atsevišķos koferos. Ieliek arī kādu siltu drēbi. Jā, tad viņus salika atsevišķos vagonos un kaut kādā citā stacijā, jau pirmajā dienā, kad viņi bija devušies ceļā, kaut kādā Latvijas pilsētā sastāvi stāvēja uz blakus ceļiem, un tā liktenīgi sakrita, ka tēva vagons bija tieši pretīm tam vagonam, kur atradās Oma ar savu mammu. Un viņi pa lodziņiem varēja arī saskatīties un sarunāties. Un Oma esot raudājusi, un tēvs viņai kliedis pretī, ka raudāt nedrīkst, ka ir jābūt stiprai, un jāatcerās viņa galvenais dzīves moto, ka katram mākonim ir zelta maliņa. Šo teicienu Oma vienmēr ir turpinājusi atkārtot visu savu mūžu mums, arī visiem pārējiem. Tas ir, jā, tas moto ir no viņa. Un tas ir visu mūsu pārējo dzimtas cilvēku moto arī. Kārlis Ducmanis, deportēts, miris cietumā Kirovā 1943. Gadā. Jēkabs Grots, deportēts uz Soļikamskas soda nometnēm, nošauts 1942. Gadā. Osvalds Ozoliņš, kopā ar ģimeni deportēts, miris. Meita Ilga vienīgā no ģimenes izdzīvoja un atgriezās. Fridriks Vesmanis, deportēts, miris uz Soļies soda nometnē, 1941. Gadā. Sieva Berta, viņa līdzgaitniece gan senatora, gan diplomāta darbā, nomira lopu vagonā tepat Latvijā. Fricis Zilbers, deportēts, miris ieslodzījumā Kirovas apgabala Vjatlagā. Padomju laikā līdz 1952. Gadam Jānim Ankravam izdevās palikt Latvijā, jo viņš slēpās un dzīvoja ar svešu uzvārdu – Lasmanis – pie meitas doktorātā Jaunpiebalgā un uzdevās par viņas onkuli. Ne jau bez vietējo kangaru palīdzības. Vienreiz vietējais skolotājs bija kopā ar manu tanti Lidiju Vasiļevsku, tātad viņa meitu. Pusdienojuši, un vecais tās arī tur bija bijis. Un viņš pēc ciešanas bija pateicis, paldies meita, un aizgājis prom no galda. Nu, un tas bija pietiekams signāls, lai lūk tas skolotājs, kas tur bija blakus ēdis, aiziet un paziņot, ka diez vai tas ir onkulis, vai tik nav tēvs. Pārlasot viņa cietuma piezīmes, viņam ir dziļš pārdomu laiks tas bijis, un tāda vienatne ar sevi. Un viņš gribēja saprast, kāpēc Latvija zaudēja savu neatkarību un kā tas notika. Un, man liekas, vainojas arī sevi. Vai viņam pietika ticības? Nu, es domāju, ka viņam pietika. Varbūt ne visiem Latvijas iedzīvotājiem. Senatora Mintauta Čakstes mazmeita Kristīne Čakste atceras, ka kāds parūpējies, lai Mintauts netiktu izvests. 1944. Gadā viņš kopā ar ģimeni devās trimdā uz Zviedriju. Tur sākumā pelnījis iztiku saldējumi rūpnīcā. Viņš strādāja pa naktīm. Un tur bija ministrs Tepfēs, Mintaus Čakste, Kālis Skalbe, Grīns, Zemgals. Visi šitie tie lielie kungi, kas jau savu mūžu nebija stāvējuši pie kaut kādas galdu, kur kaut ko jāražo. Viņiem bija slavenā latviešu mājiņa. Un konsekvens bija tāda, ka viņi tad pa nakti klausījās BBC ziņu raidījums, to starptautiskos, kas notiek Nirnbergā, kas ir miera procesā. Un saprotams, ka viņi diskutē politiku un Latvijas likteni un tā tālāk. Un tā nabaga slīdošā lenta tiem saldējumiem, tā gāja kā gāja. Un daudz kas nokrita uz grīdas.
Un mana krustmāte, kas ir Paula Zemgala meita, viņa stāstīja, katru rītu viņam no rīta bija termos ar saldējumu. Nu tāds atkuss, ja? Jo tad tie nabaga cilvēki tabu nest mājās tos saldējumus, kas bija nokrituši. Tā kā tie latvieši bērni ēd katru rītu saldējumu brokastīs. Nu, bet tā nodara bēgļiem, kuriem nebija tik daudz to naudiņu. Bet tas saldējumu ražošanas uzņēmuma direktors bija ļoti saprotošs. Viņš zināja, kas viņam stāv pie tās lentes pa naktīm, ka tā bija gandrīz pus Latvijas valdība, varētu teikt. Ja? Tā kā viņš ļauj viņiem strādāt tālāk. Šis bija arī laiks, kas sašķēla ģimenes. Senatoram Augustam Rumpēteram un sievai Emmai Rumpēterai bija 4 dēli. Augusts ar diviem vecākajiem, Ilmāru un Visvaldi, paspēja izkļūt no okupētās Latvijas un dzīvoja ASV, bet Emma nepaspēja no laukiem atbraukt uz Rīgu un ar jaunākajiem dēliem Ģirtu un Andri palika Latvijā. Es zināju, ka Opaps ir sazinājies ar Omamu un ka sarakstās. Es arī atceros, ka Opaps šad un tad sūtīja paciņus uz Latviju. Caur viņu es sapratu, ka Latvijā ir palikusi svarīga viņa ģimenes daļa. Tātad viņa sieva, mana Omama, kura man bija sveša, un divi viņa dēli, jo karš mana tēva ģimene pāršķēla pilnīgi uz pusēm. Man gribas uzsvērt to, ka visi, kas bēga no Latvijas, viņiem neienāca prātā, ka viņi būs prom no Latvijas tik ilgi. Visi bija pārliecināti, ka Latvijā ienāks sabiedrotie un padzīs Padomju Savienību, un visi varēs atgriezties. Un tas ir tas iemesls, kāpēc tā saucamajās bēgļu nometnēs tik aktīvi latvieši arī skoloja savus bērnus, tik arī nodibināta Baltiešu universitāte, lai sagatavotu cilvēkus atgriešanās iespējai. Vai nē, ka tad, kad viņi atgriezīsies tēvzemē, viņi būs gatavi stāties darbā. Bet, protams, gads, divi gadi, trīs gadi pārvērtās par 10 gadiem un beigās par 20. Un, diemžēl, mans vectēvs, kurš, man liekas, visā savā būtībā izprata tieši no juridiskā viedokļa Baltijas tautu aneksijas nelikumīgumu, viņš tā arī nesagaidīja Latvijas neatkarību. Kaut viņš vienmēr ticēja un cerēja, ka Latvija reiz būs brīva. Es tevi ļoti gaidīšu. Bet ne pie pulksteņā, pie laikā, pie debesīm es stāvēšu, un manā rokās laikā trīs vaistas būs, lai pazītu tu mani. Tomēr nemirkli senatori nepārstāja cīnīties par Latvijas neatkarību. Viens no spilgtākajiem notikumiem bija Latvijas centrālās padomes izveidošana 1943. Gadā. Mērķis bija cīnīties gan pret boļševikiem, gan pret nacistu okupācijas režīmu, bet galvenais ārpolitiskais mērķis – sadarboties ar rietumvalstīm un informēt pasauli par situāciju Latvijā, par centieniem atjaunot neatkarīgu valsti. 1944. Gada pavasarī padome izstrādāja politisku memorandu – deklarāciju par Latvijas Republikas faktiskās suverenitātes atjaunošanas nepieciešamību, kuru parakstīja 188 plaši pazīstami Latvijas sabiedriskie un politiskie darbinieki un inteliģences pārstāvji. Norakstus izsūtīja rietumvalstu valdībām, dažādām starptautiskām organizācijām un presēji. Memorandu parakstīja arī 8 Latvijas senāta senatori. Tas, ka viņš ir šodien mums ļoti svarīgs, ne tikai tāpēc, ka UNESCO ir iekļāvis savā programmā Pasaules atmiņa Latvijas reģistrā 2009. Gadā, šeit vēl plāksnīti ir no UNESCO, bet tāpēc, ka mūsdienu politikā ir atkal un atkal no jauna jāpierāda, ka Latvijas valsts ir pelnījusi būt neatkarību, un ka Latvijas
neatkarīgā valsts, tā nav Dieva dāvana. Par to ir visu laiku jābūt nomodā. Latvijas centrālā padoma okupācijas laikā turpināja darboties Zviedrijā un Vācijā. 1947. Gadā tā parakstīja aktu par valsts prezidenta vietas izpildīšanu trimdā. Senatori 1948. Gada 13. Marta atzinumā apstiprināja, ka Latvijas valsts tiesiski pastāv un tiek atzīti joprojām. Latvijas valstī, tiesiski eksistējot no starptautiskā un valsttiesību viedokļa spriežot, spēkā ir arī valsts atvērsme. Un šis 1948. Gada senatoru atzinums, es teiktu dzīvi palikušo senatoru atzinums, ir svarīgs juridisks dokuments arī mūsu valsts nepārtrauktības doktrīnā un tiek arī piemērots un uz to atsaucās arī satversmes tiesa, piemēram, savā 2007. Gada robežlīguma spriedumā, kur arī tas ir svarīgs pamats Latvijas valsts turpinātības, teiksim, nodrošināšanā šodien. Trimdā esošie senatori izmantoja katru iespēju pasaulē norādīt uz pretiesisko Latvijas iekļaušanu Padomju Savienībā. Jāmin Mintaute Čakstes uzstāšanās dažādās pasaules juristu sanāksmēs un arī Augusta Rumpētera līdzdalība Baltijas valstu okupācijas dokumentācijas sagatavošanā. Es ļoti aktīvi darbojos tajās mūsu trimdas organizācijas. Vienmēr jau ar šādām organizācijām vajag tādas palīdzību no gudrām galvām. Un Augusts Rumpēters bija viens brīnišķīgs cilvēks. Mans tas tiešākais, lielākais paldies par vienu svarīgu dokumentu, tā saucamo Pasaules brīvā latviešu apvienības memorandu sakarā ar Helsinku drošības konferences PSR diktora vadītājiem Brežņevam ienāca doma, kad lūk nekad nav noslēgts otrā pasaules kara mierlīgums, ka varētu sarīkot vienu galotņu konferenci, kurā vienkārši atzītu tā laika pastāvošās robežas par neaizskaramām, ka tās nekad vairs nedrīkst atgrozīt, respektīvi Baltijas valsts un tāpat ar citas valsts nekad nevarētu pieprasīt savas pašnotiekšanās tiesības. Globālās latviešu, lietuviešu un igauņu centrālās organizācijas apvienojās Pasaules Baltiešu apvienībā, kad šī paredzētā galotņa konference Helsinkos pirmoreiz sanāca kopā ārlietu ministra līmenī 1973. Gadā. Mēs tur sūtījām savu delegāciju un arī bija jāsagatavo viens attiecīgs memorands, kāpēc tādām Latvijai un tāpat ar pāriem Baltijas valstīm ir tiesības pašiem noteikt savu likteni. Un šis bija viens ļoti liels projekts, un es teiktu, viens no nozīmīgākiem darbiem, ko trims latvieši izdarīja. Dienu pirms šī Helsinku līguma parakstīšanas Amerikas prezidents toreiz Džeralds Fords uzaicināja apspiesto tautu organizāciju vadītājs uz Boltonam, kurā nodeklarēja, ka viņi ir panākuši, lai tie Helsinku nolīgumā groza šo robežu neaizskarības pantu, kurā ir teikts, ka neviena ar varu iegūta teritorija nekad netiks atzīta par likumīgu. Par padarīto senatoru saņēmuši arī apbalvojums, bet lielākā balva ir savu ideju, dzīves atziņu, krietnumu, nesautīga darba, sabiedrības labā un talanta turpinājums savā dzimtā – bērnos, mazbērnos un mazmazbērnos. Lai arī senatoru Jāņa Ankrava dēlam Jānim padomi okupācijas laikā bija ierobežots iespējas studēt, tas viņam netraucēja īstenot savu talantu, rakstīt un stāstīt. Viņš studēja inženierzinātnes tehniskajā universitātē vai politehniskajā institūtā un paralēli turpināja lasīt un tulkot ģimenes vajadzībām dzeju no vācu valodas un arī rakstīt stāstus saviem bērniem. Un tā ir iznākusi grāmata pasaka par desu vai desas piedzīvojumu. Un Rozes stiepa ir vēlāk uztaisījusi fantastiski jauku filmu. Kas tad? Nu, dzēris esat vai? Neko es neesmu dzēris. Gājējiem taču nevar braukt virsū. Kādi gājēji iela ir pilnīgi tukša? Bet desa!
Desa! Un tā ir pasaka ar zemtekstu. Padomju laikā desa bija kas īpašs, dabūjums tikai noteiktai kategorijai iedzīvotāji, tādēļ tā varēja nokļūt visur, kur vēlējās, un darīt visu, ko vēlējās. Tā ir smalka ironija par padomju dzīves vērtībām. Savukārt senatora Mintauta Čakstes meita Aija 1994. Gadā izdeva tēva publikācijas. Rīgā, hospitāļa ielā pie nama, kurā līdz vācbaltiešu repatriācijai 1939. Gadā dzīvoja senators Augusts Lēbers, novietotas divas piemiņas plāksnes – Augustam Lēberam un viņa dēlam Dītriham Andrejam Lēberam, kas Latviju vienmēr turēja dziļi sirdī. Protams, viņš arī visu laiku bija paturējis Latvijas pilsonību. Viņš bija starp citu viens no pirmajiem, nekam pats pirmais, kurš 80. Gadu otrajā pusē nelegāli ieveda toreiz okupētajā Latvijā Hitlera-Staļina pakta slepenā protokola faksimilu, ko viņš bija nofotografējis Vācu arhīvā un ar to uzstājās pirmo reizi, tiksim, atklāti Tartu universitātes zinātniskā konference, kas izraisīja šoku, tiksim, apkārt stāvoši šajos uzraugos. Savukārt ASV dzimusi un uzaugusi Augusta Rumpētera mazmeita Rita Laima Bērziņa, kas ir literāte un māksliniece, uzskata, ka par padomi režīmu arī šodien ir jāstāsta citām tautām, tādēļ par dzīvi okupētajā Latvijā angliski sarakstījusi grāmatu Skylarks and Rebels – Cīruļi un dumpinieki. Senāta pastāvēšanas laikā no 1918. Līdz 1940. Gadam tajā darbojušies pavisam 30 senatoru, bet vienlaicīgi nekad vairāk par 18. Latvijas tiesu sistēma, izpratne par to, kādai ir jābūt valstī, ko nozīmē tiesiskums un kāpēc vispār tiesiskums ir nepieciešams un kāpēc tiesu sistēmai ir jābūt neatkarīgai. Tā ka tās, viss šīs lietas ir pietiekami laikmetīgas un mūsdienīgas, un te nav ne mazākā, teiksim, pamata runāt par nu, kaut kādu muzeju vērtībām tādā nozīmē, ka tas ir kaut kas tāds, kas ir nolikts plauktā un paredzēts tikai, nu, tā sakot, apskatē. Tas ir, es teiktu, tas ir ikdienas lietošanai. Tie cilvēki ir nu, pamatlīdzēji, ja vienkārši šiem vārdiem sakot, tie ir pamatlīdzēji, tie ir... Viņiem ir bijis vīzija, viņiem ir bijis priekšstats, kā to māju jābūvē. Ja šie cilvēki ir atstājuši pamatīgu mantojumu, tiem cilvēkiem, kas pēc tam izstrādāja šajā jomā, ir ko mācīties joprojām. Patiesa cieņa tiem cilvēkiem, kas tajos grūtajos, sarežģītajos, pat bīstamajos gados uzņēmās atbildību, veidot jaundzimušās Latvijas Republikas tiesu sistēmu. Ja mēs Latviju salīdzinām ar koku, tad mums ir jāapzina un jākopi tās saknes, jāveido tā vainags, lai tas zeltu, zaļotu, kuplotu, lai cilvēki justos drošībā un būtu laimīgi. Un tie ir viņi, visi 30. Rudolfs, Jānis Alksnis, Ēvele. Jānis Ankraus Sarkaņi. Jānis Balodis, Ungurmuiža. Teodors Bergtāls, Lubezere. Vladimirs Bukovskis, Pēterburga. Mintauts Čakste, Jelgava. Baldvins Disterlo, Rīga. Kārlis Ducmanis, Branti. Miķelis Gobiņš, Kārsdaba. Jānis Graudiņš, Salgale. Jēkabs Grots, Saikava. Aleksandrs Gubens, Kraukļi. Jānis Kalats, Strikāta. Fridriks Konradī, Saka. Pēteris Leitāns, Jaunpiebalga. Augusts Lēbers, Rīga. Broņislavs Nagujevskis, Rīga. Kārlis Ozoliņš, Veselava. Osvalds Ozoliņš, Rīga. Aleksandrs Petersons, Liepāja. Kārlis Pūriņš, Smiltene. Maksis Ratermanis, Blīdene. Augusts Rumpēters, Turaida. Andrejs Sīmanis, Sarkanmuiža. Jānis Skudre, Sauka. Pēteris Stērste, Zaļenieki. Kristaps Valters, Rumba. Fridriks Vesmanis, Rundāle. Valdemārs Zāmuels, Dzērbene. Fricis Zilbers, Mendjele.
dusmām.